Re, viss ēters ir te! Jānās vaiksni, jā. Cik ļoti šito vajadzētu omītēm un vecākiem pateikt, lai mani uzņem kā zvaigzni. Nē, es esmu vienkārši Krista, paldies. Diriģente Krista Alder pērn ievērojamā konkurencē uzvarēja starptautiskajā Erika Eriksona jauno kora diriģenta konkursā Zviedrijā. Un viņas talantu tagad varēs novērtēt 10 Eiropas vadošie kori. 33 gadus jaunā Krista ģimene dzīvo un strādā Nīderlandē. Un vada arī kodirģēšanas meistarklases. Tā sajūta pēkšņi bija, ka tika iedots pulveris un bija sprādziens vienā brīdī. Bet man ir tik daudz darba, gan šeit, gan Eiropā, ka man nav laika domāt par to, kā es jūtos. Un es vienkārši esmu aizņemt ar tādu vienreizējas mūzikas taisīšanu ar vienreizējiem profesionāļiem. Dirģenti aizrauja daudzveidīgas programmas, īpaši laikmatīgā mūzika. Arī latviešu autoru darbi tiek iekļauti repertuārā. Bet garīgās mūzikas festivāla programma bijusi paša ziņā. Pirmo impulsu par Baha motetēm gan devis Māris Sirmais. Mēs par nāvi ļoti daudz dziedam, bet tur... Nē, es domāju, ka tas vienkārši ir Baha mūzikas fenomens un arī kaut kādā ziņā baroka mūzikas fenomens, ka tas tik ļoti dabīgi nāk, jo tā ir tāda teksta dziedāšana, un tā teksta ir tik daudz, un viņš ir vienmēr enerģisks un nošur daudz, un vienmēr ir tā ritma rupa apakšā, tā ir tāda džēza mūzika kaut kādā ziņā, un tas tiešām tevi uzlādē. Valsts akadēmiskajā korī Latvijas dzied arī Krista Sauders skolas biedri, kur ar mīls prieku uzteic Kristas enerģiju un profesionalitāti, kur devušas arī studijas Eiropā. Krista nākamā šeit ar ļoti lielu zināšanu bagāžu, ar ļoti lielu pieredzi šajā mūzikā. Es ar viņu runāju, viņa teica, viņa Baha ir dzīvojusi pēdējos 10 gadus. Viņa pat minēja, ka viņa staigā pielu un tāda sajūta, ka viņai pat nav jādzied vai jādiriģē. Viņa visur uz ādas izjūt to mūziku. Korim šī ir vienkārši brīnišķīga pieredze un brīnišķīga dāvana jebkuram dziedātājam, jebkuram kormeistaram, mākslinieckam vadītājam un, es domāju, jebkuram klausītājam, kas atnāks uz koncertu. Diriģentes saknes ir Liepājā. Koncertos Rīgā un Liepājā būs visa viņas ģimene. Es mēģinu vairāk kā 5-6 dienas no mājām ārā nebūt, lai es būtu mamma, jebkurā brīdī, kad es varu to darīt. Kā dēlu sauc? Lio, maz puisis. Viņš ir Eiropietis, kurš runā latviski. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla koncerts Vārds jaunajiem izskanēs 27. augustā Pēterbaznīcā un 28. augustā Līpājas svētā Jāzepa Romas katoļu baznīcā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.